Par projektu ieviešanu atbildīgie lēš, ka Rail Baltica būvdarbiem iztrūkstošā summa konkrēti Latvijā varētu sasniegt ap 3,5 miljārdiem eiro. Lai gan pastāv cerības, ka daļu naudas varētu saņemt pārdalot līdzekļus no Eiropas Savienības finansētiem projektiem, visu robu aizpildīt iespējams nebūs. No valsts puses papildu iespējas ir tieša projekta finansēšana no valsts budžeta, kas nozīmētu piemēram nodokļu celšanu, kredīta ņemšana bankā, kā arī privātā publiskā partnerība, jeb PPP. Es domāju, ka PPP noteikti ir reālākā opcija, bet tas PPP projekts nevar notikt rītā. Tam ir nepieciešams laiks, un tie ir noteikti kādi divi līdz pat trīs gadi. Es domāju, kamēr mēs varētu parakstīt jeb kādu veidu PPP līgumu. Privātā publiskā partnerība īsumā ir sadarbības modelis, kurā privāts uzņēmums finansē un īsteno valsts projektu. Piemēram, Rail Baltica gadījumā tas ļautu būvniecību realizēt bez tūlītējiem izdevumiem. Pagaidām gan konkrēti par Rail Baltica nav zināms nedz tas, vai investoriem vispār ir interese šādā veidā projektā iesaistīties, nedz arī tas, ko tie no visa lielā darba apjoma gribētu īstenot. Vai tās ir reģionālās stacijas, vai tā ir pamattrase, vai tie ir termināli, vai viņiem vairāk interesē trases finansēšana caur urbānām vietām, caur pilsētām vai lauku teritorijām. Jo tā pieredze, skatoties ārzemju projektos, ir ļoti dažāda, bet tendence ir, ka ārzemju šos te transporta projektus ļoti bieži finansē tieši privātie investori. Tomēr tā kā no darījuma kaut ko gribētu arī šis uzņēmējs, jāņem vērā, ka tas projektu sadārdzinātu vēl vairāk. Lielas ķibeles Rail Baltica ieviešanā gadu laikā radīs ne tikai naudas trūkums un sākotnēji pilnīgi aplami aprēķini par projektu izmaksām, bet arī pārvaldība. Lai to uzlabotu, drīzumā uz valdību virzīs grozījums Rail Baltica likumā. Tam jāsniedz atbildes piemēram uz tādu filozofisku jautājumu, kas tad īsti ir Rail Baltica projekta īstenošana Latvijā, kā arī beidzot skaidri jāsadala atbildības sfēras. Līdz šim tās bijušas visai izplūdušas. Ar likuma spēku nu, mums tas ļaus tā riktīgi sakārtot, gruntīgi iezīmēt, ierāmēt jau skaidrs atbildības, kurā brīdī, kam pieder gala vārds lēmuma pieņemšanā. Saistībā ar Rail Baltica drīzumā gaidāms vēl viens svarīgs lēmums. Valdībā uz galda tiks likti scenāriji, kā censties jau līdz 2030. Gadam projektā iekļaut arī Rīgu, kas nešaubīgi būs pietiekami dārgs pasākums. Krišskairs Jānis Goldbergs, Latvijas televīzija.